Re, viss ēters ir te! Bet viltoto COVID-19 certifikātu anulēšana norit gausi. Augusta vidū policija ziņoja, ka mediķi pret kukuli viltojuši COVID-vakcinācijas certifikātus vismaz 200 cilvēkiem, taču anulēt no tiem pat labi ir tikai 20. Jā, un policija pauž, ka vispirms ir jāsavāc pierādījumi par noziegumu, un tas esot sarežģīgi. Turklāt, iesaistītie neatzīst, ka viņu certifikāti ir viltoti. Un plašāk par to stāst Māris Klūga. Mēs varam runāt aptuveni par vairākiem simtiem klientu. Pilnīgi pārliecība ir par apmēram 200. Tā augusta vidū viltoto COVID-19 certifikātu skaitu Leisa valsts policijas priekšnieks Armands Rūks norādot, ka par COVID-19 vakcinācijas imitāciju pret kukuli uzsākti 3 krimināli procesi. Amatpersonas teica, ka viltus certifikātu pircēji vakcinēto priekšrocības nevarēs izmantot. Tomēr nepilnu 2 mēnešu laikā anulēta labi, ja 10. daļa iespējams viltoto certifikātu. Šobrīd visus šos gadījumus, ko valsts policija mums ir iesniegusi, konkrēti tātad par iegūtajiem certifikātiem nelikumīgi mēs esam anulējuši gan pašu vakcinācijas faktu, gan arī lieguši šo certifikātu izmantot. Tādi šobrīd pēc skaita ir 20. Tā kā līdz ko saņemam dienas laikā, mēs arī šīs visas darbības veicam. Valsts policija tikmēr norāda, ka izmeklēšana esot sarežģīta apjoma dēļ. Informācija par konkrētām personām, kurām vakcinācijas certifikāti jāanulē, tiekot sūtīta tikai tad, kad ievākts pietiekams daudzums pierādījumu. Šis process nevar būt ātrs, jo policija rīkojas atbilstoši krimināla procesa likumam, un uzsāktajos krimināla procesos ir ļoti liels informācijas apjoms. Turklāt personas pārsvarā neatzīst par to, ka ir ieguvušas fiktīvu vakcīnu, un tas paildzina izmeklēšanu un pierādījumu nostiprināšanu. Policija norāda, ka viena persona krimināla procesā par vakcinācijas viltošanu ir apcietināta, savukārt vēl viena no apcietinājuma ir izlaista. Visiem mediķiem, kas iesaistīti krimināla procesos par vakcinācijas imitāciju, piemēros drošības līdzeklis, kas aizliedz strādāt medicīnas iestādēs. Māris Klūga, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.